Diriģente Krista Audere vēl pirms rīta mēģinājuma ar Valsts akadēmisko koru Latvija ielpo Rīgas gaisu. Ceš uz mēģinājumu koncertam Klusuma vadmotīvs 26. Starptautiskajā garīgās mūzikas festivālā mērots no Zviedrijas. Atbraukus no meistarklasēm, un tagad ir laiks pašai beidzot diriģēt, nevis mācīt citus. Ir tiešām liels prieks, bet jūs man esat noķēruši pirmā mēģinājuma, tā ka ir tāds satraukums arī, protams, nevar zināt vēl. Es gribēju atkal citos laukos, medību laukos doties salīdzinoši ar pagājušo gadu. Mums ir akapela programma un visi dzīvi komponisti, uz kuriem es vienmēr esmu tā vairāk iekoncentrējusies. Un šoreiz būs tāds ļoti nopietns meditatīvs kluss varbūt, bet īstenībā ļoti dramatisks un priekš manis dziedējošs koncerts. Programmas izvēle bijusi diriģenta ziņā. Vakara programmu caurraudīs amerikāņu minimālisma idejas turpinātāja Deivida Langa mūzika. Tās ideja ietvert arī koncerta nosaukumā – Klusuma vadmotīvs. Man patīk Deivids Langs, mēs neesam viņu Latvijā daudz dziedājuši. Un es domāju, ka šis Langa piedāvātais minimālisms un meditatīvisms ir tieši tas, kas klausītājiem varētu ārkārtīgi noderēt. Un šī programma noteikti būs tāda, kur tu vari mierīgi apsēsties, un tas laiks mazliet lēnāk sāk tikšēt. Man godīgi sakot, tas ir diezgan jau iemīļots komponists, un es esmu vienmēr cerējusi Latvijā to atskaņot. Un valsts kurs, man liekas, ir tas, kas to var tik ļoti labi izdarīt, lai gan tas ir rakstīts mazākam kursa sastāvam. Manuprāt, ir ļoti interesanti pavērot, kā Latvijas skaņa piemērosies šam Deivida Langa komponista skanējumam, un es tādu lielu brīnumu sagaidu, godīgi sakot. Un nevaru sagaidīt arī komponistam aizsūtīt e-pastu, nomaini lūdzu to kamerkora versiju un raksti jauktiem koram. Skanēs arī Maijas Enfelds un Andra Dzenīša mūzika. Un Latvijā pirmoreiz izskanēs mūsdienu sloveņu komponistas Nanas Fortes opus Apžēlojies par mani. Maija Enfelda un Nana Forte būs tās, kas ievietīs tādu nedaudz romantiskāku gaisotu, man liekas, koncertā. Tas būs tas kontrasts mūsu vīriešiem. Tā kaut kā ir sanācis. Bet tā ir arī man ļoti tuva komponista Nana Forte, kuras pēdējos gadus es arī esmu diezgan daudz atskaņojusi. 26. Starptautisko garīgās mūzikas festivālu 18. augustā Rīgas Svētā Pētera baznīcā atklās koncerts Klusuma vadmotīvs. Ilze Strenga, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.